viens no vadošajiem azartspēļu organizētājiem Centrāla Eiropā, Olympic Entertainment Group ieguldīs nedaudz vairāk nekā 1 000 000 eiro interneta kazino platformas Olibet izveidē. Olibet klientiem piedāvā daudzveidīgas sporta totalizātora likmi beigšanas iespējas Baltijas reģionā. Šajā te piedāvājumā, ja interneta kazino būs iespēja spēlēt gan tā saucamās klasiskās azartspēles, tātad kazino spēles, spēļu automātu spēles, tai skaitā būs iespēja likt likmes sporta totalizātorā, tātad totalizātors, un trešā lieta, kur mēs būsim šobrīd vienīgie Latvijā, kas kaut ko tādu piedāvā, tad legālā veidā spēlēt pokeru internetā. Attīstot pakalpojumu klāstu, mūsu mērķis ir nodrošināt godīgas un likumdošanai atbilstošas spēles iespējas, uzsver uzņēmuma vadība. Pirmo reizi Latvijas teritorijā un būtībā arī no visā šajā reģionā, ja neskait Igauniju, tad azartspēles internetā piedāvās jau esošu klasisko, šo tā saucamo klasisko azartspēļu operators. Respektīvi, mēs nedarbosimies tikai internetā, kā tas vienmēr ir bijis līdz šim šajā tirgū, bet mēs jau darbojamies tā saucamās uz zemes bāzētajās azartspēlēs. Tātad klienti mūs jau ir iepazinuši, viņi redz, kā mēs izskatamies, un šobrīd šis būs kā papildus iespēja, tā teikt, saņemt šo te pakalpojumu arī internetā. Latvijas spēļu biznesa asociācijas padomnieks Arnis Marcinkevičs atzina, ka Olibet ir nozīmīgs notikums visai azartspēļu nozarei, jo beidzot Latvijas iedzīvotājiem būs iespēja saņemt legālus pilnu spektra interneta azartspēļu pakalpojumus. Pirmkārt, nozīmīgs viņš ir ar to azartspēļu nozarei, ka tas ir pirmais legālais internetā azartspēļu piedāvājums, jo līdz šim bija tikai pieejams totalizātoru iespējas, tad pašlaik Olibet piedāvās faktiski pilnu spektru. Nu, tas ir pirmo reizi, un, protams, tas ir ļoti nozīmīgi nozarei. Un nozīmīgi arī tādēļ, ka situācija, kurā viņiem nāksies darboties, konkurēt ar nelegāliem interneta azartspēļu piedāvātājiem, protams, šo solu padara ļoti drosmīgu. Arnis Marcinkevičs arī norāda uz nepieciešamību sakārtot azartspēļu likumdošanu un min vairākus pozitīvus piemērus. Pirmais ir šo te nelegālo interneta azartspēļu vietņu bloķēšana, kas nozīmē, ka, ja mēs tā vizualizējam, tad uz Latvijas robežas tieks pārgriezts vats, un Latvijas iedzīvotājiem nebūs iespējams piekļūt šīm te internet lapām. Otrs ir maksājumi, banku maksājumi, ka Latvijas iedzīvotājiem nebūs iespējams veikt maksājumus uz šīm te atkal jau lapām, šīm te spēlēs piedalīties, tas būs liegts, un tur atkal būs banku atbildība. Olibet piedāvās sekot līdz 40 dažādām spēlēm un piedalīties totalizatorā. Ja mēs salīdzinām ar Lietuvu, kur totalizators ir ļoti, ļoti populārs, kā izklaides veids, tad Latvijā viņš tikai sāka attīstīties, un es domāju, ka droši vien tie būs vairāk, teiksim, tradicionāli iemītuļotie sporta veidi, hokejs, basketbols, droši vien sekos līdz gan Dinamo, gan VF spēlēm, un uz tām droši vien varētu būt tā kā lielākās likmes. Par turmākajiem soļiem, protams, mēs sekosim līdzi, kāda būs, teiksim, mūsu klientu atsaucība, vai būs kādas vēlmes, ko papildināt, un tad, protams, centīsimies to iespēju robežās darīt. Tas, uz ko mēs koncentrēsimies, varbūt turpmāk, ir uz šo te sinerģijas veidošanu starp šīm te uz zemes bāzētajām azartspēlēm un šo te internetu vidi. Tā skaitā arī skatīsimies uz iespējām attīstīt šo te dzīvo likmi pieņemšanas ķēdi mūsu jau esošajās spēļu zālēs un kazino. Olympic Casino Latvija darbs Latvijas tirgū sākt 2002. gadā. Pat laban grupai pieder 21 kazino Rīgā un lielākajās Latvijas pilsētās.